Re! Viss ēters ir te! Lai uzlabotu Latvijas gaisa telpas drošību, turpmāk bezpilota gaisa kuģu jeb dronu lidojumi tiks uzraudzīti ar īpašām signālu uztveršanas iekārtām. Tas ļaus ne tikai gādāt par drošību, bet vienlaikus apzināt vietas, kur dronu lidojumi notiek visbiežāk. Šodien starptautiskajā lidostā Rīga notika jaunās dronu uzraudzības sistēmas prezentācija. Par tās sniegtajām iespējām plašāk stāst Kārlis Miksons. Uzraudzības un pārvaldības sistēmas ieviešana plānota kā veicinošs faktors bezpilotu gaisa kuģu plašākai integrācijai civilās aviācijas jomā. Paredzēts, ka sistēma, kura pilnībā sāks funkcionēt nākamā gada beigās, nodrošinās visu ar bezpilotu gaisa kuģu pārvaldību saistīto pakalpojumu pieejamību un savietojamību. Ieviešot dronu uzraudzības sistēmu, tas vienlaikus ļaus arī ieviest jaunus pakalpojumus, piemēram, bezpilotu gaisa kuģu lietotāji, ātrā, ērtā un digitālā veidā varēs iepazīties ar jaunākajām prasībām un ierobežojumiem konkrētajā zonā. Vienlaikus ar jaunās sistēmas darbības uzsākšanu, satiksmes ministrs Tālis Linkaits aicina dronu pilotus, kas vēl nav nokārtojuši visas nepieciešamās reģistrācijas, kā arī nesaskaņo savus lidojumus, iznākt no pelēkās zonas un būt atbildīgiem gan pret sevi, gan citiem gaisa telpas lietotājiem, piemēram, aviāciju. Pērn 8 gadījumos lidmašīnu piloti nosēšanās laikā ziņojuši par bīstami tuviem bezpilota gaisa kuģiem. Katrs solis pa labi vai pa kreisi no atļautā var radīt bīstams sekas, un mums šeit Latvijā jau ir bijis viens gadījums, kad nācās slēgt lidostu burtiski vairākas dienas, tikai tāpēc, ka bija aizdomas par drona iekļūšanu gaisa telpā. Jaunā sistēma ir domāta, lai aizsargātu mūs no šādiem gadījumiem un nodrošinātu tādu drošu sadarbību visiem, kas atrodas gaisā. Pēc Eiropas Savienības apkopotajiem datiem kopējais reģistrēto dronu lidojumu skaits jau tuvojas 2 miljoniem. Tāpēc eksperti ir vienisprātis, ka dronu pārvietošanās regulējums ir svarīgs, lai tos sekmīgi integrētu tostarp Latvijas gaisa telpā. Lai veiktu dronu monitoringu, starptautiskās lidostas Rīga un Liepājas lidostas teritorijās izvietotas arī īpašas signālu uztvēršanas iekārtas, jeb radari. Tas mums ir nepieciešams, lai virzotos tālāk, lai savus lēmumus, procedūras, riska novērtējumu mēs izstrādātu balstoties uz konkrētiem faktiem, uz konkrēto situāciju, nevis uz viedokli vai iespaidiem, kāds mums katram var rasties, tie ir individuāli. Teiksim, tā ir viena maza daļa no kopējās sistēmas. Kopējā sistēma, tā vispārīgi runājot, tā ir digitāla, tā ir ciparu platforma, kurā pirmkārt lietotājs varēs ērti pieteikt lidojumu, ērti saņemt atļauju. Ņemot vērā, ka dronu lietošana katru gadu pieaug, platforma arī vieglāk ļaus izveidot dažādas zonas, piemēram, lidojumu liegumu zonu ap kādu pasākumu. Tāpat tas palīdzēs institūcijām, kas rūpēs par drošību, piemēram, valsts policijai, nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, ātrāk un kvalitatīvāk fiksēt neatļautu dronu lidojumus un pieņemt attiecīgos lēmumus. Kārlis Miksons, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.